Labdien! Šī ir ceļojuma studija. Mans vārds ir Inga Kavaca, esmu Vanilla Travel īpašniece un vadītāja, un arī ceļojuma dizainere. Šodien ceļojuma studijā tēma kāzas. Kad jūs pēdējo reizi esat bijuši kāzās? Savās, draugu, radinieku, varbūt pa ceļam kaut kur ceļojumā redzējuši kāzas. Tas tiešām ir patīkams notikums un once per lifetime experience. Kādu brīdi kāzas ārzemēs bija ļoti modē. Tad modē bija kāzas Latvijā. Atkal atgriežas mode precēties ārzemēs. Vai tas ir vienkārši, vai tas ir sarežģīti? Kādi zemūdens akmeņi ir kāzām ārzemēs? Par to šodien raidījumā. Kāpēc vispār precēties ārzemēs? Kad cilvēki vēlas kāzas ārzemēs? Ir dažādi iemesli. Viens no tiem ir, kad vēlamies, lai tas būtu noslēpums. Lai tas būtu noslēpums un mēs visu izdarītu, sarakstītos, atgrieztos Latvijā un pārsteigtu. Radus draugus ar bildēm un ar faktu, ka esam jau laulāts pāris. Otrs ir ļoti romantiska noskaņa, kuru diemžēl Latvijā nevar iegūt saulrietā, jūrā, basām kājām, kalnu fonā, varbūt tuksnesī, ļoti skaistā vietā, un lai garantēti sauli un silti. Un tas ir otrs iemesls, kāpēc dodas precēties ārzemēs. Un trešais ir diezgan tāds vienkārši materiāls, varētu teikt, kad doties uz kāzām ārzemēs ir daudz materiāli izdevīgāk nekā sarīkot kāzas šeit. Kāpēc? Jo gribas uzaicināt visus draugus, radiniekus, un tad, kad savāc to lielo skaitu, tad saprotams, ka materiāli tas ir ļoti dārgi. Un tāpēc, saliekot budžetu kopā, iznāk jauks pasākums ārzemēs, kur varam aicināt dažus draugus, varam neaicināt nevienu, un atgriezties mājās ar patīkamiem iespaidiem, unikālu dzīves pieredzi un skaistām atmiņām. Pēc manas pieredzes ir tā, ka divi no pāriem, kuri nesen svinēja kāzas ārzemēs, viņu precību iemesls bija tieši tāds, kad bija pa daudz viesu, kurus vajadzēja aicināt. Un saliekot kopā budžetu, tomēr iznāca, ka kāzas ārpus Latvijas ir daudz ekonomiski izdevīgāks, un tajā pašā laikā arī tas romantiskais iemesls nospēlēja lomu. Jā, un viesi uz ārzemēm nepretendē braukt līdz Latvijā, būtu apvainojušies varbūt, vai uz kādu laiku nerunājuši, ja nebūtu ieaicināti kāzās. Kas tad ir kāzas ārzemēs? Tas pirmkārt ir skaists notikums, un tad, kad pāris vēlas kāzas ārzemēs, tad tas pirmā ideja, ko viņi stāsta, ir, es vēlos skaisti. Ar vārdu skaisti mēs varam saprast ļoti daudz, un tas ir tas grūtākais jautājums, kas tad ir skaisti, un to vajadzētu mācīt noformulēt. Un tāpēc mēs uzdodam daudz jautājumus, organizējot kāzas ārzemēs, kas tad ir tas skaistais, katram savs. Šeit ļoti palīdz tā sauktie moodboardi, kad pāris sagatavo noskaņu fotogrāfijas, kādās tad viņi vēlētos, lai viņu kāzas būtu. Tas ietver sevī gan vietas noformējumu, gan kā viņi būtu ģērbušies, gan varbūt tādu noskaņu bildi, noformējumu. Tas palīdz kāzu organizatoriem ārzemēs to izdarīt. Otrs ir, kas būtu vēl svarīgi no vārda skaisti, kā tad mēs iedomājamies to kāzu dienu vai tādu, sākot no paša rīta ar kaut kādu notikumu. Piemēram, vienam pārim, kas precējās, bija ļoti svarīgi, lai tā būtu ļoti skaista vieta, dabā, okeāna krastā, uz klints. Tas bija viņi jau noformulējums, kā viņi to vēlējās darīt. Un tā otra lieta, kad pēc tās kāzu ceremonijas bija svarīgi, lai piebrauc kabriolets, un lai viņi varētu kabrioletā paši doties tālāk, un tad tur būtu tās bildes, kad viņi kabrioletā pēc kāzu ceremonijas kaut kur dodas. Lūk, tā skaistā vieta bija sievas vēlme, un tas kabriolets bija kunga vēlme. Un, tas bija tas mūsu sākums kāzu procesam. Tad tā otra lieta ir svarīga, kur tas notiek. Tam ir vienmēr ir jāņem vērā kaut kādas tādas nianses, ko varbūt mēs tā pirmā brīdī neiedomājamies. Un tātad šajā jautājumā par kabrioletu. Kabriolets ne visur var piebraukt, jo ir kaut kādi ierobežojumi. Un arī tad man bija tāds jautājums, vai jūs esat ar mieru
uzreiz pēc kāzu ceremonijas sēsties pie stūres un doties kaut kur tālāk. Izrādījās, ka tomēr nē, jo ir jāizdzer šampānietis, ir jāpēd koka, ir kaut kādas, un arī fotografēties gribās, un kā to visu izdarīt, ja viens sēž pie stūres. Tad tomēr es pierunāju, kad ir jāņem šoferis, kas piebrauc ar šo te kabrioletu, un tad laimīgais pāris iekāp kabrioletā un var turpināt savu ceļojumu. Šis būtu attiecībā uz skaisti, bet ir ļoti daudz racionālās lietas, kas ir jārealizē, lai tiešām tas skaisti notiktu. Un tad viena lieta ir kad, jo visu gadu varbūt nav laiks, un vēl kāzu organizēšanā jāņem vērā tāds fakts, 6, kas jāatcerās. 6 mēneši, tikai 6 mēneši un mazāk pirms kāzām var sūtīt kāzu dokumentus un organizēt kāzas, un 6 nedēļas un ne īsāk pirms kāzām ir jāsūta visi vajadzīgie dokumenti uz to valsti, kurā notiks kāzas. Tātad laiks, vai tas ir janvārs vai jūnijas, tas nosaka izvēli, kurā valstī tas notiks. Otrs stils, kādā stilā vēlās kāzas. Tad vēl arī budžets, protams, tas arī nav mazsvarīgs rādītājs, lai izvēlētos kādu galamērķi. Tad mēs nonākam pie tā, vai kāzas var būt, piemēram, jebkur pasaulē. Jā, var būt, bet ar dažādiem nosacījumiem. Tātad, kas ir jāņem vērā, ka ne ar visām valstīm pasaulē Latvijā ir noslēgts tāds līgums, lai kāzas, kas notikušas ārzemēs, tiktu atzītas Latvijā. Un tas ir pats galvenais. Tātad, ja jūs vēlaties kāzas, kuras tiktu atzītas, laulība tiktu atzīta Latvijā, tad ir noteikts un diezgan ierobežots skaits ar valstīm, uz kurām var doties to darīt. Tātad ir ļoti dažādi iemesli, bet pats galvenais ir tāds, ka, lai precētos, ir vajadzīgi dokumenti. Tātad dzimšanas apliecības, oriģināls pases, oriģināls apliecinājums, ka nav precējies, vai apliecinājums, ka ir šķīries. It kā ļoti vienkārši, bet tā forma, kādu tiek prasīta, kad ir atļauts precēties, ir noteikti juridiska forma, kas ir pieņemta Lielbritānijā. Un šo te juridisko formu tātad prasa visās pasaules valstīs. Latvijā šādu formu, kāda ir pieņemta Lielbritānijā, neizdod. Mūsu likumdošana tādu neparedz. Un tā tad ir valstis, kurās vienkārši mūsu izziņu, ko izdos valsts, neņems vērā. Un tā tad mūsu izziņa tiek dota, kad nav precējies, bet Anglijas izziņa pieprasa apstiprinājumu, ka ir atļauts precēties. Tātad, lai nebūtu šī te vārdiskā atšķirība, nozīmē ļoti daudz. Piemēram, Portugālē tiek prasīts, lai būtu šāda izziņa, ka drīkst precēties. Un mēs tādu izziņu dabūt nevaram, tātad Portugālē precēties mēs nevaram. Savukārt ir valstis, kurās ierēģiņi domā mazliet loģiskāk, un tad izziņa, kad nav precējies, der kā apstiprinājums, ka tiešām drīkst precēties. Un no Eiropas šādas valstis ir Grieķija, kur to var izdarīt, un tad ir vairākas ārpus Eiropas. Bahamu salas, Jamaika, Maurīcija, Seišeļu salas. Šīs būtu tās valstis un vietas, kur precēties ir visērtāk un arī ļoti skaisti un romantiski. Bet savukārt, ja jūs vēlaties precēties kaut kur citur, piemēram, Taizemē vai Balī saņemt kādu rotu ap kaklu kāzu dienā, vai tas ir kāda Āfrikas valsts, tur tas būs iespējams, bet tā būs simboliskā ceremonija. Tātad vienmēr kāzās jāsaprot tas, ka tā kā mēs iedomājamies, kā tas notiek kaut kur filmās, kad skaisti jūras krastā stāv un izsaka viens otram solījumu. Tā ir simboliskā ceremonija. Pirms tam vienmēr ir oficiālā ceremonija. Un oficiālā ceremonija ir iespējama vai nu baznīcā, vai nu tā sauktajā mērijā, kur valsts akceptēts cilvēks piefiksē juridisko faktu, ka tagad mēs esam vīrs ar sievu. Lūk, un tā ir tā atšķirība, kas ir jāņem vērā, kad vispirms ir jāsarakstās, un pēc tam var doties uz skaisto simbolisko ceremoniju, kuru tad var veidot jebkādā veidā un jebkādā formā, un gan balī stilā, gan romantiskā stilā, un stilu ir ļoti, ļoti daudz. Tas jau ir atkal sadaļa no kāzu organizēšanas, kas ir pēc tam, kad vispirms mēs nofiksējam faktu, kur tad brauksim un ko darīsim.
Itālijā nav iespējams salauzties, jo Itālijā prasa šo izziņu, kad no valsts apstiprinātu, kad drīkst precēties, kad ierobežojumu nav. Portugālē prasa to pašu. Spānijā ir noteikumi tādi, ka vienam no laulātajiem, kas stājās laulībā, ir jābūt tās valsts iedzīvotājiem, un citādi tas nav iespējams. Tad it kā mums ir atvērta Eiropas Savienība ar pieejamām visām vietām, bet tomēr katrai valstī ir savi ierobežojumi, lai katrs to nevarētu izdarīt. Tad kāzu organizēšana sastāv no vairākām daļām. Ko dara ceļojuma konsultants attiecībā uz kāzu organizēšanu ārzemēs? Tātad izvēlās vietu, iesaka vietu, kā tur aizceļot, norganizēja, lai būtu tajā galā kāzu organizators, atrod vietu, kur tad notiks tā oficiālā laulība ceremonija, un ar kāzu organizatoru, kas ir tajā pusē, tajā galā, strādā pie kāzu skaistās daļas organizēšanas. Tad ceļojuma organizators atrod to skaisto vietiņu, to mēriju, kurā tad var arī to sarakstīšanos veikt skaisti un glītā vietā, lai arī tas būtu atmiņā. Piemēram, pāris, kas laulājās Grieķijā, Krētā, viņiem bija mērija tādā senā ēkā, 16. gadsimta kapelā, pretim no vecpilsētas centrā, kas pats par sevi ir ļoti skaista un romantiska vieta, un tad iznākot ārā vecpilsētā ielās, protams, ka cilvēki, kas staigā pa vecpilsētas ielām, viņi apsveic jauno pāri, tas tāds arī ļoti īpašs notikums, un tad vecpilsētā vēl piebrauc kabriolets klāt, un tāda jau šis process palika atmiņā. Bet ko dara kāzu organizators tajā galā? Tātad kāzu organizators tajā galā pirmkārt sāk ar to, kad palīdz noformēt visus dokumentus, lai dokumenti pēc tam, kad laulība ir stājusies spēkā, būtu legāli un tiktu atzīti Latvijā. Mēs parūpamies par to, lai tajā galā būtu cilvēks, kas palīdz noformēt laulību dokumentus, kas organizē visu tā saukto loģistiku, ar sagaidīšanu lidostā, ar viesnīcas numuru, ar visiem vajadzīgajiem sīkumiem. Tajā skaitā frizūra, dekorators, laulību vietas noformējums, tajā skaitā ziedi. Un, tādas visādas lietas, kas ir tiešām svarīgas kāzās, lai būtu skaisti. Ir dažādi, var noformēt kāzu vietu ar ziediem tādiem, ar ziediem rozā krāsā, ar ziediem sarkanā krāsā, ar ziediem baltā krāsā. Tad cilvēks, kas ir tajā galā un kas sagaida jauno pāri, gādās par to, lai jaunam pārim pašam nekas nebūtu jādara, kad saugot no pat lidostas līdz atpakaļ ceļam uz lidostu, viņus pavadītu cilvēks, kas par visu gādātu. Tad kam būtu katrā ziņā jāpievērš uzmanību kāzu organizēšanā? Ir tādas lietas kā kāzu terps, kāzu ziedi, frizūra, make-ups. Tad es teiktu, ka būtiski ir pievērst uzmanību fotogrāfam, jo fotogrāfijas tās, kas paliek atmiņā un ar kurām arī dalās pēc tam ar radiem draugiem un paziņām. Un tur nevajadzētu žēlot naudu, atļauties ļoti kvalitatīvu kāzu fotografu, un to mēs palīdzam sameklēt, lai tās atmiņas ir skaistas un mūžīgas, varētu tā teikt. Savukārt, mazāk uzmanības ir jāpievērš frizieru pakalpojumiem, jo ārpus Latvijas šie pakalpojumi ir, es teiktu, 3-4 dārgāki, un kvalitāte tikpat varētu teikt, ka 2-3 zemāka nekā tā ir Latvijā. Un tā kā sagaidīt, ka būs izcila frizūra pie nepazīstama izcila frizūra pie nepazīstama friziera, ir diezgan paredzama, ka būs slikti. Tā kā labāk paļauties uz savu pašu mākslu vai arī uz nelielu pielabošanu. Jo bija tieši tā, ka viens pārsteidz, ka fotogrāfi viņiem nevajag, ka viņi paši fotografēs ar telefoniem, iedos lieciniekiem un arī šim kāzu organizatoram, lai nofotografē. Bet kas bija ļoti svarīgi frizieris. Es diezgan ilgi viņiem pierādīju, ka labi frizieri vajag, bet noteikti vajag atļauties fotogrāfu. Un tā mēs arī vienojāmies, tātad bija gan frizieris, gan fotogrāfs, un pēc tam, kad viņi atgriezās, viņu iespējas par ceļojumu bija, par kāzu organizēšanu tajā vietā, tieši par frizieru bija tāds,
ka labāk nevajadzēja. Cenu paprasīja 250 eiro. Pēc tam, atgriežoties atpakaļ numurā, dāma, ko darīja, mazgāja matus un uztaisīja pats sev to frizūru, kāda viņai patīk. Savukārt fotogrāfs bija fantastisks cilvēks, kas ļoti konsultēja, ko darīt, kur stāvēt, kā veidot šīs te fotogrāfijas. Un zināja tās skaistākās vietas, kur tad fotografēties arī, kur tie skati iznāk labi. Tā kā pēc tā ceļojuma atgriežoties, bija pilnīgi pretēji, nekā viņi bija iedomājušies no šīs organizācijas viedokļa. Vēl viena lieta, kas jāņem vērā, ir klimatiskie apstākļi, jo ir jau silts. Un ļoti daudz pārizvēlās tieši tā siltuma dēļ, lai būtu garantēta nevis lietus, bet saule. Un te jāņem vērā, ka dienvidos ir ļoti karsts. Un dienas vidū neiesaka taisīt laulību ceremoniju. Un kāpēc tieši saulrietā? Tāpēc, ka pirmkārt ir ļoti skaists krāsas dabā, un tā tad arī atmiņās un fotografijās, un otrkārt nav tik karsts. Un gan jaunā sieva, gan vīrs būs laimīgi, esot tādā dabīgā kaut kādā ķermeņa temperatūras stāvoklī, lai cik tas nebūtu tā kā vienkārši, bet šī lieta ir jāņem vērā, un tas ir svarīgi. Jo ļoti daudzās vietās kāzu ceremonijas tiek organizētas tikai sākot, piemēram, no 4 vakarā. Un tas nav tāpēc, ka tās ir kāda iegribas, bet tas ir tāpēc, lai būtu vēsāk. Ļoti un patīkamāk. Vēl tātad ir svarīgi pirms laulību ceremonijas izvēlēties ziedus un arī kā būs noformēta kāzu vieta. Un šo tad pasūta jau iepriekš, un kāzu organizators tajā galā izdara to visu, lai tiešām būtu tas, ko cilvēki ir pasūtījuši. Piemēram, jaunais pāris izvēlējās, ka viņu ziedi būs peonijas, balts peonijas kādās, un es domāju, jūlija vidū balts peonijas karstā zemē, neiespējami. Bet bija balts peonijas, pušķis līgavai, maziņš ciedu pušķītis līgavainim, un arī noformējumā kāzu vietā bija ziedu pušķis. Jāņem vērā arī tā juridiskā kāzu sadaļa. Es atceros, ka sen atpakaļ, tad, kad mēs sākām organizēt kāzas ārzemēs, runāja ar dzimstsarakstu nodaļas vadītāju, bija tāda slavena personība arī Iklau. Un es viņai zvanīju, un viņa man pa telefonu teica tā, beidziet jokoties, taču taisiet tās kāzas Latvijā. Ko jūs darīsiet pēc tam, ka vajadzēs šķirties? Kā jūs dabūsiet dokumentus ārpus Latvijas uz šeien? Tā kā ir tā lieta, kad arī ļoti daudzas valsts un kāzu organizatori iesaka sarakstīties šeit, Latvijā, vai sarakstīties savā mītnes zemē, un tad doties uz to skaisto vietu, uz simbolisko ceremoniju, lai realizētu to kāzu sapni tāds, kāds viņš ir jūsu galvās. Un tad jūs to varat darīt jebkur pasaulē, atkarībā no laika, kad jūs to varat atļauties, un no budžeta. Kur jūs to nevarat darīt, es varu pateikt. Jūs to nevarat darīt uz kuģa. Tā kā rāda filmās, laulības uz kuģa nenotiek. Simboliski pat kapteinis šoreiz, šajos laikos pat kapteinis nesalaulās. Tātad kuģi atliekam, bet privātu jahtu var, un katamarānu arī var. Un tā es teiktu, ka skaistākās vietas, kur laulāties un simbolisko ceremoniju taisīt, būtu Santorīnī vai Madeira. Tur skati ir apburoši skaisti un ļoti romantiski. Tāpat to var darīt Taizemē, saulrietā, basām kājām, jūrā, dodot svinīgo zvērestu viens otram. Maldivēs, piemēram, katrā viesnīcā kāzas, tas ir īpašs notikums, un tas ir tikai vienam pārim. Tur nevar būt, ka vairāk pāri pēkšņi vienā dienā sagrib precēties. Tā, piemēram, ir Jamaikā, ka tā var darīt, bet Maldivēs un Maurīcijā tas ir vienīgais pāris, un visi viesnīcas viesi apsveic, un tā ir ļoti tāda īpaša sajūta, tāda vienreizēja. Jūs esat vienīgie, unikālie tajā dienā, tajā vietā ar ļoti daudz laba vēlējumiem. Savukārt ir tādas vietas, kur var ļoti aktīvas kāzu, simboliskās kāzu ceremonijas taisīt. Tas ir Balī, kas būs vietējā stilā, tad baliešu stilā.
Var arī rīkot ļoti aktīvas kāzas, kas ir, piemēram, vispirms ar paraglidingu nolaisties no kalna, un tad viens otram dod zvērestu par to, kad, kā tad turpmāk dzīvosim. Un, var izbraukt ar ziloņiem, var vietējās dejās piedalīties, tad uztaisīt kādu vietēju autentisku ceremoniju pie kādas cilts. Iespējas ir bezgalīgas. Un kas varbūt neienāk prātā, kāzas jau var būt simbolisks ne tikai sākot kopdzīvi, bet kāzas var būt simbolisks, un tas laulības solījums var būt vēlreiz pēc 20 gadiem, pēc 25, pēc 30, pēc 40. Šādi te arī tiek rīkoti pasākumi un simboliskās kāzu ceremonijas pāriem, kuri jau sen ir laulībā, bet kuri grib kādu skaistu notikumu, kādu īpašu pasākumu, kaut kā īpaši atzīmēt savu sudrabkāzu jubileju. Un tādu pāri arī ir diezgan daudz, un ļoti interesanti ir, viņi parasti ņem līdzi savus draugus, un tas jau ir lielāks pulciņš ar cilvēkiem, kuri brīnišķīgi, jauki, svinīgi pavada laiku. Pasaulē to saprot ar kāzu laulību solījumu atjaunošanu, tā to varētu tā kā burtiski tulkot, un tas ir pieņemts un ļoti akceptēts, un jā, skaists notikums. Es arī esmu laulībā jau diezgan ilgu laiku, un domāju, ka varētu varbūt arī to laulību ceremoniju simbolisko uztaisīt, un piedāvāju vīram uztaisīt moodboardu, kā tad gribētu un es savu moodboardu, un viņš savu moodboardu. Viņa atbild bija tāda: dari, kā vēlies, viss, ko tu darīsi, būs labi. Pēc šāda piedāvājuma es, protams, biju ļoti apmierināta, jo tad man uzticās manam viedoklim un piekrīt tam, un mums varbūt, ka tos daudzos gadus atpakaļ tā nebūtu bijis. Es pieļauju, mums būtu ļoti dažādi viedokļi. Un, piemēram, es domāju, ka es gribētu noteikti kādu Francijas mūžu ar lavandu lauku un blakus, un viņš noteikti gribētu kādu tādu vietu, kur es pat nezinu, ko viņš gribētu 30 gadu atpakaļ, bet kaut ko tādu, kas ir saistīts ar ātrumu droši vien un tā, bet un varbūt, ka nemaz tādu. Kāpēc Francija, kāpēc nevarētu, piemēram, kādu lauku sētu? Ļoti atšķirtos vēlmes. Tā kā ir interesanti arī pēc daudziem gadiem uztaisīt moodboardu, kā mēs katrs jūtamies un saprast, vai mēs ejam vienā virzienā vai atšķirīgi. Manā pieredzē ir pāri, kuram esam plānojuši laulības solījumu atjaunošanas ceremoniju un kāzu svinības 25 gadu. Sudrabkāzes bija. Un, manā izpratnē tas bija ļoti vienkārši no organizatoriskā viedokļa, tāpēc, kad cilvēki zināja, ko viņi grib, viņi vēlējās, lai tas būtu Santorini, viņi vēlējās, lai viņiem brauc līdzi draugi, tie ir vēl 4 pāri, kopā 10 cilvēki, lai tas būtu saulrietā ar skatu uz slaveno kalderu, un pēc tam brīnišķīgu ballīti atsevišķā Krodziņā, nevarētu teikt, tavernā, jūras krastā ar dzīvo mūziku. Par to likumdošanu kāzu organizēšanā, lai tas būtu juridiski atzīti, ir diezgan svarīgi ir ievērot visas procedūras. Un jo mēs tālāk pasaulē dzīvojam, jo arvien vairāk procedūras kļūst svarīgāks par pašu procesu. Tad pat ja cilvēki ir reāli un grib precēties un viss ir kārtībā, tad tomēr tiek uzskatīts, viņi tomēr grib šmaukties mazliet. Vai ne? Tad katrā zemē ir tie atbildīgie, kas atbild par to, lai tas viss būtu pareizi, lai nebūtu kaut kādas dubultās, 3-kāršās vai 4-kāršās laulības, kas arī, protams, ir iespējams kaut kādās pasaules valstīs. Eiropā mums ir atļauts, ka mēs esam tikai ar vienu reizi precējušies, bet ar vienu cilvēku nevis vienreiz precējušies un vienlaicīgi. Un, tāpēc šīs te procedūras tiek pieprasītas, un vissvarīgākais ir, lai būtu tas autorizētais cilvēks, kas salaulā vai kas saraksta juridiski. Un
Kāpēc nevar uz kuģi precēties? Jo kapteinim vairs nav dots šādas tiesības. Kuģa kapteinis nav cilvēks, kas var salauzāt. Latvijā šādā ziņā laikam likumi ir stipri demokrātiskāki. Un, piemēram, tādā simboliskā ceremonijā, kad dodas uz var uzaicināt līdzi no Latvijas kādu mācītāju, un būs labi. Ja mācītājs piekritīs, tad varēs šo procesu legalizēt. Ja? Tā kā ir svarīgs tiešām tas dokumentu legalizācijas process, kas ir vajadzīgs, lai kāzas tiktu atzītas. Un tad te arī ir jāsagatavojās, ka tas laiks, lai dokumentus sagatavotu, būs vajadzīgs. Tas tā vienā dienā nenotiek. Tātad ir jātulko visi vajadzīgie dokumenti uz tās valsts valodu. Piemēram, ja kāds notiek Grieķijā, tad pases kopija, dzimšanas apliecības kopija ir jātulko, jāapstiprina pie notāra, un tad vēl, tā sakot, apostils jāuzliek, tad jāautorizē no Latvijas ārlietu ministrijas. Tad tas tiek sūtīts uz Grieķiju, tiek iedots mērijas pārstāvim, kas laulā, un tad mērijas pārstāvis izskat šos te dokumentus, tāpēc nevar ierasties dienu pirms kāzām, bet ir jāierodas kādas 4 dienas pirms kāzām, jo sūta elektroniski dokumentus, bet ir jāizved un jāparāda oriģinālie dokumenti. Tad tie tiek izskatīti 2 dienas, mēram 3. vai 4. dienā, tad var notikt oficiālā laulība ceremonija, kurā cilvēki tiek sarakstīti. Pēc tam tiek izsniegta laulības apliecība, bet laulības apliecība netiek uzreiz iedota tā rokās cilvēkiem. Nē. Pēc laulības apliecības, kā kurā zemē var, piemēram, Maurīcijā izdod nākošā dienā pēc kāzēm, ir jābrauc vēlreiz uz mēriju pakaļ apliecībai. Savukārt Grieķijā šo te apliecību vispār neiedod uz rokas. Vispirms tā tiek sūtīta uz Latvijas vēstniecību. Latvijas vēstniecībā tā tiek atkal autorizēta, un tad tā tiek sūtīta uz Latviju. Jūs to visu varat darīt paši, protams, bet teikšu, ka tas aizņem laiku, un tas ir ļoti sarežģīts process. Tā kā iesaku, kad var to darīt Vanilla Travel, un palīdzēsim gan ar kāzu organizēšanu, gan ar dokumentu noformēšanu. Jūs bijāt kopā ar Ingu Kavats ceļojuma dizaina studijā. Mēs Vanilla Travel zinām par ceļojumiem un ceļotājiem gandrīz visu. Esam izpētījuši valstis un kontinentus. Zinām ceļojuma maršrutus un kur un kā labāk ceļot. Varam uzbūrt burvīgus ceļojumus un varam palīdzēt tos arī noformēt. Tiekamies jau nākamajā ceļojuma dizaina studijā. Piesakojiet mums Spotify, Apple Podcast un YouTube. Tiekamies jau pavisam drīz.